prieks redzēt kaunu kopā ar mums, jo tu esi tas cilvēks, kas lauž to ledu un rada to ticību, ka tava vērīga acis bieži vien pamana kaut ko tādu, ko, kam pārējie paraustu plecus un dodas garām, un to arī novena to situācijas atrisināšanu līdz galam. Tev nav vienalga, tu zini rīkus, kā ietekmēt procesus apkārt, un tu rīkojies. Vārds tev. Nu, ko sveicēns visiem, kas sanāk uz zālē, un tiem vēl dažiem, kas skatās tiešraidē. Nu, visu dienu ir runāts ļoti nopietni un atbildīgi, un tā, ka es jau mazliet saļimu, cik nopietni viss notiek, un skaidrs, un ka, ja mēs turpināsim būt atbildīgi strostēt un uzmanīties, un prātīgi būt un neriskēt, tad tas nekādā veidā nav saistīts ar vecumu grupu, kas iet vidusskolā, tam maz sakara. Tad mums vajadzētu kaut kā domāt, ko darīt ar cilvēkiem šajā vecuma grupā, kuriem vienkārši nu, dabiskais agregāts stāvoklis ir riskēt, un kā tad izdarīt tā, lai viņi riskējot nenolauž kaklu. Un par to būtu jāiek domāt, un tāpat arī stāsts, ka pedagogi ar visu tiks galā, es ļoti baidos, ka tāpat vienīgi galā netiks, jo nu, es diezgan stāvēju klāt tam procesam, kad sākās ceļuskolas projekts un bērniem, braucām riņķī pa skolām un rādījām, kā tā mašīna izskatās, kā viņa bremzē, kur viņa apstāsies, kā būs, ja tu sēdējies aizgurienē piesprādzējies. Un tur, nu, apmeklējot nu, vienais simtiem, tad desmitiem skolu, noteikti bija skaidrs, ka pedagogam, kas pārsvarā bija sieviete, arī nav nekādas lielās saprašanas par to, kāds ir mašīnas bremzēšanas ceļš, kāds ir apstāšanās ceļš, cik daudz mašīnu nobrauc reakcijas laikā. Un skolotāji maldījās līdzīgi bērniem un uzstādīja līdzīgas prognozes par to, kur automobils apstāsies. Tā kā es neuzliktu tādu baigo nastu pedagogam, kur varbūt tiešais darbs ir latviešu valodu vai fizkultūru, lai viņš tagad tiek galā arī ar šo procesu. Un tur mums ir baigi jādomā, ko mēs mācam. Un es laikam neriskētu uzreiz dot vidusskolniekiem stāstīt mazajiem kaut kādas ļoti būtiskas lietas, tu vajadzētu ļoti padomāt, ko viņu stāst un kur viņam tā atbildības lauks beidzās, par ko viņš varētu stāstīt tam mazajam. Jo nu, tajā vecumā, kurā tu esi tā kā vidusskolā būtībā, nu ko tur slēpt, nu viss jau ir nokavēts. Viņš jau ir vidusskolā, tad ja viņš nav aizsniegts līdz 3 gadu vecumā mājās ģimenē, pamatskolā nav ieaudzināts, ka vispār ir kaut kāda struktūra, likumi, ka ir jānokārto velosipēdu vadītāja apliecība, ka pēc tam ir jātiek pie mopēdu vadītāja apliecības un pēc tam jātiek pie mazā mocīšu vai kvadriciklu vai mašīnas. Tad viņš jau tajā vidusskolas vecumā, nu, ja tu viņam taķeries klāt, tas ir baigais remonts, tas tā kā rundās pilu taisīt. Nu, tas ir šausmīgi dārgi, neefektīvi, un mums ir ļoti jādomā par šo labo ķēdīti, kas jau šobrīd ir izstrādāt, ka tie mazie bērni skolā tiek pie tiem veļukiem un var braukt uz sacensībām, ka tie lielākie grib tomēr nokārtot tos skūteru papīrus, un tad viņi var braukt gan ar elektrisko, gan ar benzīnu, kā viņi vēlās, vai pat jau mazajām mašīnītēm, ja modu ļauj. Mums jāsaklabā šī pakāpenība, tā ir baigi svarīgā lieta, un tādi jau, ka viņš to pakāpenību kaut cik to rituāli ir ievērojis, un tad nonācis vidusskolā, tad tos brīžus, kad viņš iekāp mašīnā ar draugiem un ir gatavs kaut kur doties pilnā gāzē, nepiesprādzējies, mēs jau varam ar viņu apspriest, jo viņš jau kaut ko saprot. Un arī noteikti jāstās, kas ir tās pa lietām, kurās tas jaunietis ir gatavs riskēt un iet uz visu banku, viņam ir neērti vai kauns piesprādzēties uzlikt ķiveri. Un ir kaut kādi brīži, kuros viņš saprot, tas otrs ir idiots un neiet viņam līdzi. Vai kāds, nezinu, pilā klases biedrs salasīs kaut kādas sēnes mežā un viņa klātbūtnē uztaisīs mērci, visdrīzāk viņš neēdīs. Bet ja tas pats klases biedrs aicinās mašīnā, ļoti iespējams, ka viņš iekāps. Ja tā kā atšķir kaut kādi tie brīži, ko mēs uzskatām par stilu, drosmi, modi un varonību, atšķirās no brīžiem, ko mēs uzskatām par idiotismu, kļūdu un lielu maldīšanos. Un mēs varam tātad šādā veidā vienkārši to modi pamainīt, ka nu, nav baigi kruta, ka tu iekāp tajā mašīnā un taisies kopā pārējiem bezbēdīgi braukt. Un tur noteikti var darīt kaut kādas vienkāršākas lietas, ar kādiem vienkāršākiem piemēriem, kaut kādiem, piemēram, sarunā ar vietējo mazpilsētu šrotu, ka viņš tev iedod airbagu no mašīnas. Nu, uzlieciet uz tā neizšaušu airbagu, vienkārši rezervas riteni, kas svēr 10 kg un uzšauja gaisā fizikas stundā. Viņš noteikti aizlidos līdz sporta zāles griestiem, ja ne tālāk. Un ja tu kaut kādā vienkāršā piemērā parādi, ka tur ir baigais bāziens no tā airbaga, tev vienkārši nāk pretī lupa to 140 stundā, un tu dabūsi viņu pa muti tā, ka tev galvu noraus, tad iespējams, ka pēc tam viņš iekāpjot mašīnā sapratīs, ka nepiesprādzējies, viņš dabūs to pašu sev virsū, un tad viņš vairs negribēs, ja tu vienkārši stāsti par kaut ko,
ka viņš tur ies bojā, viņš jau netic, jo pārsvarotās avārijas beidzās ar salocītiem bleķiem, kaut asiņēm dega un izsis zobu kaut kādiem mazākiem tādiem ievainojumiem. Līdz ar to tas risks nav tik liels, it kā, un cilvēks būtu gatavs, bet viņam izstāsti, ko tas tiešām var beigties. Viņš noteikti, ka vismaz pārējiem izstāstīs, un viss būs redzējuši, un tā to modi var pamēģināt, pamainīt. Un tāpat es arī domāju, ka mēs tagad redzam to bērnu aptauju, kā viņi ir atbildējuši šiem jautājumiem. Nu, mazliet arī jautājumi, tā tendenciozi, nu, ja bērns zina, ko no viņa gaida, viņš, protams, kā atķeksē pareizu atbildi. Tas arī mazliet jūtams, tur nav viņi tādi pārāk naivi tie jautājumi un netiek salīdzināti ar pretējiem faktiem. Bet baidos, ka uzdodot līdzīgu anketu skolotājām par satiksmu skolotājiem, satiks droši mēs dabūtu kaut kā tikpat peldošu rezultātu, kurā tā ticība par to, kā jābūt un kad var iet pāri ceļam, viņa nu, baidos, ka būtu diezgan švaka. Līdz ar to ir jādomā, kam mēs deleģējam to drošības apmācību. Man ļoti bail un nepatīk tā satiksmes drošība. Tas ir tik vecs, tāds banāls vārds. Mums jau 50 gados bija dokumentāls films, kur nu, milicis rādīja puisītim balto šortiņos, ka nevajag iet pie sarkanā. Tas ir kaut kas tik banāls tāds, ka tas nestrādā jau 100 gadus ir jādomā, kā savādāk būtībā mums ir jādomā par drošību kopumā, un tā drošība ir, nu tā ir fizika, ķīmija, psiholoģija, tā ir tā drošība, ko mums jārunā par to, ka tev var uzbraukt virsū arī uz trotuāru, ka tu vari iespiest kāju arī lifta durvis, ka tu vari nojāties ar vaļējām kurpēm, nešņorētām arī uz trepēm, neizgaist no mājas, tad būtībā tā drošība ir visa kopumā, un tā drošība izejot no mājas ir tāda summa, nevis tā satiksme, jo tā kā it kā parciņa vidū man nevajadzētu satiks drošība, bet tie ielas jau tā kā vajadzētu, nu cik metrs no ielas sākās satiks drošība, tev arī tagad jebkura parciņa vidū var nonest to otrsko skūteri, tā ka tu pārstīsi pauri un nebūs, kas nāk mājās. Un arī, tad, arī tur jāsaprot, ir, ka tu varbūt nedzirdi ne to elektrisko braucamo neko un kā uz to reaģēt. Tas ir tik milzīgs spektrs to drošības lietu, kas jāņem vērā, ka uzlikt to nastu skolotājām būtu gan riskanti, gan bezatbildīgi. Taču jānomierina arī skolotājs, ka visdrīzāk, ka ejot tajā Vision Zero virzienā, ko jau skandināvi daudzina, protams, ka tā ir ilūzija, tagad tāds tūkstošās provas zelts, bet viņi iet uz to pusi. Un tas sastāv no vairākām lietām, gan tie transporti ir drošāki, infrastruktūra ir drošāka, un tad tas cilvēks tur maz var ietekmēt, maz. Viņš jau drošā vidē, viņš maz ko var sev noskādēt, jo tā mūsu aizkustinošā doma mudināt uz tiem atstarotājiem vienkārši liecina par to, ka ir sūdi, ka mēs staigājam tur, kur mūs var nobraukt. Un tas atstarotājs tik un tā ir tikai mazs palīgs, jo es tik un tā esmu vidē, kurā man var nobraukt. Tad tam nebūtu tā turpmāk jābūt, mums būtu jābūt atsevišķās vidēs gājiem, atsevišķās, tam velospēdodītēm atsevišķās, un tad tas varētu būt tā kā satiks drošība, tāds bīstams vārds, es atstātu vienkārši drošību, un tad runāt par visu, jo tāpat bērni nejāc neko no ķīmijas, viņi var ieraut to etiķi, viņi var noplaucēties ar kādu skābi, viņi var ne to samaisīt, ne tur vispār ieliet, un viņam nav nekāds sajāks, viņi neko nejāc pa elektrību, viņi sāks kaut ko dzēst ar ūdeni, tur, kur būs deguši vadi Vai vienkārši sāks grāftīties gar vadiem, kur nevajag. Un tās visi ir droši. Viņi pat nezinās neko par elpināšanu, nezinās, kā peldēties, nezinās, kas viņam ir notikt, vai ka viņi sarauj krampis, vai cik klusām slīkst klases biedrus. Viņam par to nav sajēgas. Un tas, ko mēs varam viņiem mācīt, būtībā ir izvērtēt tos riskus, jo viņi nebūs tā, ka neriskē. Viņi riskēs zināmā vecumā. Vienkārši izvērtējam riskus. Un tam varbūt ir ļoti laba filma, kas saucās Rush, kurā pirmās formulas pilota Nikijas Lauda sacentās ar otru pilotu, kurš bija tāds dzērājs, pīpētājs, tusēdājs, nav bija līdzīgi rezultāti, bet Nikijas Lauda bija baņķiera dēls, un viņš rēķināja, kurā brīdī riski ir pa lielu. Viņš piedalījās sportā, kurā tajā laikā vidē gadā divi piloti gāja bojā. Un viņš bija matemātiķis, viņš izrēķināja, ka risks vidē ir tik liels, divi apmēram ies bojā, bet ja riskas situācija palielinās, viņš vienkārši nebrauc. Viņš atteicās no sacensības Japānā, kurā līga lietas. Viņš teica, nu pat ir pa daudz. Ja? Viņš vērtē riskus, viņš tagad tāds investors, bet viņš saka, nē, tagad es nebraukšu. Būtībā mums vajadzētu bērniem mācīt to, kā domā Nikijas Lauda. Viņš grib gonkot, viņš brauks tajās sacensībās, viņš dos pedāli grīdā, bet viņš paskatīsies, kad to apstākļu summi palieli. Varbūt, ka var iet tumsā bez atstarotāja, bet nu sniegputenī točna nē. Ja? Varbūt, ka var iet bez atstarotāja, bet nu tad mobīlo ieslēdz tajā brīdī. Ja? Tā kā paskatīties, kad tie draudi tevi sāk ielenkt vairāk un to viņiem mācīt, jo tā, ka galīgi bez riska nebūs un vienkārši baidīt, viņš vienkārši, ja bērns uzzinās, kāda Latvijā ir infrastruktūra un cik liels risks ir iet bojā, viņš vienkārši neies no mājas ārā, paldies, viņš nezin. Ja?
Un, un mēs arī te pirms tam diskusijā bija runa par to, ka kā tad tā, ka viņi no 10 gadiem brauc paši ar riteni. Nu jā, mums ir tāds likums, ka viņi brauc, ja būtībā labāk, lai viņi brauc likumīgi, nekā viņi brauc tik un tā, jo laukos viņi brauc tik un tā viņi nevad uz to skolu, viņi tenterē tiem riteņiem uz to skolu. Un tas pat ir daudz maz prātīgs, sevišķi rajonus zina, ka tie bērni tajā laikā tur brauc. Jo skaidrs, ka tīri no fizioloģijas viedokļa tas bērns nav vēl īsti spējīgs braukt viens pats ar riteni pa ceļu. Viņš var vinēt BMX gonkās, viņš var salto apmest, viņš var tur bezbailīgi mīt pa trasi, tur, kur visi brauc vienā virzienā un neviens nebrauc šķērsām. Bet viņam pietrūkst tīri no dabas saprašanas, no kuras puses troksnes nāk. Viņš nevar diagnosticēt, no kurienes rūts traktors un no kuras puses ātrā palīdzība taurē. Viņš ar to riteni ir apjuts, viņš ir mazliet zem sitiena, bet tā kā mums tas likums būtībā tāds kompromiss ar to, kas notiek realitātē un to, kā, kā tam vajadzētu būt. Tā kā tā mūsu infrastruktūra mūs vēl ilgi liks dresēt skolotājus un bērnus tā vietā, lai uztaisītu normālu celiņu. Par to ir jādomā. Otra lieta, ko mēs bezbēdīgi nezinām, ir tie jaunie transporta veidi, visi tie elektriskie skūteri, škodi, hoverboardi, tie, tie skrituļi, riteņi, skrēti. Nu, tas transports ir tik dažāds, ka tur neviens likumdevējs netiek līdzi, neviena skolotāja vai skolotājs nespēja izstāstīt par šo transportu, viņam nav nekādas sajēgas. Nu, cik skolotāji vai cik pedagogi Latvijā ir pamēģinājuši izbraukt ar elektrisko skūteri? Nu, abi divi vai visi trīs? Ja? Nu, ne jau visi, ja? Pat ne puse un pat ne piekdaļa. Un tas, kas viņiem būtībā pirmais, jau nezinu, 1. septembrī būtu jānāk un jāstāst bērni, mēs uzzinājām, ka tas elektriskais skūters bremzē divreiz sūdīgāk par parastu velospēdu. Ņemiet to vērā. Jūs vienkārši, ja jūs bremzēsiet ar draugu, kurš blakām brauc ar riteni, jūs būsiet zem mašīnas, viņš pirms mašīnas. Tik fundamentāla atšķirība ir vienkārši bremzēšanas ceļā. Un ja tu skolotājs varētu izstāstīt, ka ziniet, tas elektriskais skūters, ja tu pacels vienu roku vai mēģinās parādīt pagriezienu vai nedodies telefonu, jūs rokat, tu esi gar zemi, nevar noturēt to šauro stūri vienu roku. Bet nav jau šādas vienkārši aktuālas, modernas informācijas par to, cik čābīgs ir tas jaunais transporta līdzeklis un cik bēdīgi var beigties braukšana viņu kur nu vēl divatā. Ja? Un mēs tā kā stāstam tāds kaut kāds principa lietas sarkanai zaļai sei, bet mēs nepastāstam, nu paskaties, vai tas vērķis ir braucams. Nu novērtē, kā tu šļūksi, tā kā tu nu kritīsi, vai tev rokas ies pa priekšu vai plecs, un kur tu gribētu to bruņu galvā, plecā, rokā, ja? Nu, un kā viņš to varētu izdarīt, tas būtu baigi svarīgi. Kā to izdarīt. Un arī katram tam transportu veidam, arī tam bērnam ir no sajēgs. Nu šobrīd tā kā modē ir velosipēds svētā gos, nu tik brauksim. Bet velosipēds ir konkrēts transporta līdzeklis, konkrētam attālumam viņš ir ērts. Nu, mēs varētu skatīties, ka nu, pusstundi tas laiks, ko cilvēks pavada ceļā māja, darbs, māja, skola. Tad viņš vai nu pa pusstundu var aiziet 3 km, viņš var aizbraukt ar elektroskūteri tātad 10 km, ar velospēdu viņš var aizbraukt arī diezgan baigi samienu, varbūt 15, ar mašīnu viņš tajā laikā tiks 40 km, ar sabiedrisko transportu 20. Ja? Tad viņam ir jāzina, ka katrs transports ir kaut kādam attālumam ērts. Nu, mums ir iet varonīgi uz maratoniem, gan ar kājām, gan ar velospēdu, bet normāli tas ir kaut kāds saprotams attālums, un šie transporta līdzekļi gradējas. Kā viņam iet uz priekšu. Un tieši tāpat, ja transporta līdz atkarībā no ātruma masas gradējas tajā laukā, kādā viņš ir nodarīts kādi, piemēram, uz čakīles braucošu mašīnu, uzskienot otrai uz spārna, vai uz riteņa var nonākt uz trotāru, uz jumta 15 metrus tālāk un noslaucīt visus, kas tur gaida pieturā. Ja? Un tev ir jāsaprot, ka stāvot pieturā, tu neesi drošībā, ka tev var uzkrist kaut kas virsū, ka klusējot uzripos tev automobīles virsū, un tu nevar griezt muguru. Un tā kā, nu jāmāca, tā kā iet, nezinu, viduslaikos mācība ar bērniem iet medībās un neizbaidīt stirnu, tad tagad ir jāmāca izdzīvot, izejot no mājas. Apmēram tikpat instinktīvi, tikpat nojaušami, tikpat tā prognozējoši. Nevis labais, kreisais, priekšroka, nedod dieskotu priekšroku, ne priekšroku. Tas ir pirmais ceļš uz kapiem, ticēt, ka tev ir kaut kāda priekšroka. Vienkārši uzmanies, nu ir tur zaļš, nu paskaties vai stājās. Ja redzēji, ka tadēji nevis truli vienkārši kaut ko stāstīt par kaut kādām priekšrocībām. Bet vai tajās mācību programmās tagad ir tiešām aprakstīts, kā izdzīvot, ja tur ir rakstīts, kam ir priekšroka. Es domāju, tur joprojām ir rakstīts, kam ir priekšroka. Un tas ir bīstams un slidens jautājums. Un arī tie bērni tajā skolas vecumā tik ātri nomaina to transporta līdzekli no vienu uz otru. Viņš tas 10 gados ar riteni, 14 gados ar mopēdu, 16 gados jau lielais, jau mocis ņem ir un 18 gados jau mašīna. Tur, un tie divi gadiņi starpā šiem transportiem nav baigā praksa, viņam nav laika uzkrāt. Viņš tur galvu reibinošu ātrumā pārņem vienu uz otru, viņa draugi arī nav viņa vecumā. Viņa draugi ir 2 gadu vecāk un 3 gadu jaunāk. Viņš var nokļūt mašīnā ar to mazliet vecāko vai nejaušo turpināt tenterēt ar riteni mazliet jaunāko. Kurš tur kuram ko māca, kurš tajā brīdī ir tas neformālais līderis, kuram viss klausa.
Nu, tas ir ļoti, ļoti sarežģīts process, kuram es tad aicinātu tā kā piedomāt līdzi un arī pedagogam novērtēt, ko viņš nezin. Jo to pašu bremzēšanas ceļu es neredzēju nevienā skolnieca skolotāja, kas saprastu, braucot 50 stundā, kur apstāsies mašīna, ja viņi te ieraudzīs bērnu. Neredzējis nevienu tādu skolotāju, kur to varētu izstāstīt. Tad skaidrs, ka viņam arī kaut kādas pasakas tam bērnam stāsta par to, ko darīt, ko nedarīt. Būtībā tam bērnam pēc tā, ka viņam stāsta par drošību, vajadzētu būt gatavam izdzīvot arī Īrijā, uz kurienu viņam reizot vecāku, vai Anglijā, kur mašīnas dzos no otras puses, viņam jāsaprot principi, kas cik ātri kustās, kas cik ātri stājās, kas kuru kad redz un kad kurš kuru neredz. Un ar to vajadzētu pietikt, lai izdzīvotu jau kurā vietā uz globus, ne tikai šeit. Bet pagad, tagad man ir jautājums, jo skolotāji to nevar, un es, protams, neapstrīdu to, tad labāk nerunāt vispār, arī par priekšroku, brīdī tās tomēr ir pamatzināšanas. Priekšroka ir varbūt tāds muļķīgākais piemērs, bet nu, vismaz kaut kādas pamatlietas. Nu, zaļš ir pamatlietas, kas ir jāzina. Ja tu novērtē, ka pedagogs īsti galā netiek un viņam nevar uzgrūst šo atbildību, tad ko darīt? Lai nerunā vispār par šiem jautājumiem, lai runā kā prot? Vai es teiktu, ka labāk, lai runā to, ko tā droši zina, ko viņš pārzina, jo tas pedagogs arī labi gribas, nu, mēģinās melst par tēmu, lai neapklus, bet būtībā, lai viņš labāk, lai stāst to, ko, varbūt viņš brauc uz skolu ar riteni, lai viņš stāst visiem par riteni. Ja gadījusies ir skolotāja, kurai, nezinu, vīrs nopirds džipu, lai viņš stāst par mašīnām, ja, kā viņai tur iet. Un tā kā padomāt, nu ir jēga paturēt muti par šaubīgām lietām, ja tu tiešām nevar bērnam izstāst, bet un varbūt atkal tieši vēl vairāk stāstīt, ja tā skolotāja brauc uz skolu ar sabiedrisko, lai viņš stāst, kā izkāpt, kā iekāpt, kā pieturā gaidīt, vai ne, kad tev vajag atstarotāju, kad nevajag, vai kad uzspīdināt telefonu, vai tās vislietas, to, kur viņa zina drēbi, to lai tas pedagogs stāst, to, ko viņš zina. Tas būtu tā kā vērt, nevis tā, ka galīgi mest plint krūmos. Un tiem pedagogiem savā starpā dalīties, vai arī savā starpā parunāt par to. Nu, ko tu saki viņiem, piemēram, fizikas stundā, ka tu mācīji, ka tā mašīna brauc uz 200 no punktu A uz B, tu saprati, tas ir sviests, ko tu stāsti, ja? Nu, kaut ko tādu. Izrunāt viņam arī pieaugušajiem, jo man arī bieži gadās vadīt dažādu cilvēku grupas kaut kādos braukšanas treniņos vai kaut kādos tādos turisma maršrutos pa Latviju. Nu, 80% cilvēku brauc šausmīgi ar mašīnu. Pieauguši cilvēki, kuriem vairs nespīt neko pārmācīties, viņi brauc vaiprātīgi. Nu, tā, ka ir mazliet bēl sēdē blakām, bet viņiem pašmāc, ka visi paika omulīgi, viņi stūrē, gāzē, kaut ko spaid, panikā pedāļas un kaut kādas procesas notiek. Un, nu, tie pat bieži vien ir cilvēki, kuriem interesē braukšanu, es neinteresētu, ko vēl prasīt no pedagoga, kurš varbūt pat nebrauc ikdienā. Ja? Mēs viņam tiešām varam tikai likt stāstīt par to, kā iet ar kājām un būs labāk. Tā kā tādi ir tāds tas. Jo kādu vēl kādu jautājumu varbūt droši varat pajautāt, lai mums tā saruna tāda nevis nav vienvirziena. Tur dažas smaidi no te ir kaut kas. Nu, nē, par to blaku sēdēšanu. Jā. Vienmēr izskatās blakus drausmīgāk nekā pie stūras. Jā, protams, jo tas ir pareizs novērojums. Tāpēc arī mums kļūst slikti, ja mēs sēžam blakām, ja mēs nezinām, kad tas otrs dūburs spiedīs to bremzi vai kad viņš uzdos to gāzi, bet viņš jau zina tas, kurš sēž pie stūras, tam nav slikti, viņš jau ir gatavs, viņš palīgi jau sagrupē savu muskulatūru, spiež bremzi, viņam vēders turās kopā, tu nezini, un tev tā ir. Un arī tiem jauniešiem, kuri sēž tam otram blakām, ir jau vienā brīdī tā kā neērti pateikt, ka tu tā kā neusticies viņam piesprādzējoties, bet arī tā moda ir jāpamaina. Tas galīgi nav slikts pedagoģisks gājiens, jo tu nonāc pie cilvēku, kurš redz tu ikdienā policistu. Jā, principā es uzskatu, ka tev varbūt vajag arī pieaicināt, jā, kaut kā, nu, vai no autoskolas pasniedzēja, kā ir dažās skolās, jā, vai no arī tie paši policisti, jā, tas arī ir. Nu, autoskolas pasniedzēja, tas bērns tik un tā, tas 16-18 nogrieznīs satiks, ja viņam iet mācīties autoskolā, vai ir jēga, tu autoskolas pasniedzēs sūtīt agrāk. Policists, man liekas, ir daudz labāks tēls, jo viņš pirmkārt redz tās sekas. Autoskolas pasniedzēs, ja viņš ir dzīvs, viņš neko briesmīgi neredzēs. Reiz, viņš ir dzīvs, viņš redzēs kaut ko. Un policists var diezgan labi sabaidīt, ja viņš šopatam varētu atnest līdz kaut kādas fotogrāfijas vai video no tās avārijas vietas un izanalizēt, kur bija laža. Tas ļoti labi strādāt, jo viņš arī nevarētu sameloties, jo viņš tiešām ir izpētījis to jautājumu. Nu, švakāk būtu, ja tur atnāk tas bebra maskā, tas policists. Tas, nu,
iedot, zinām, nenopietnību tam pasākumam, bet ja viņš atnāktu formā un stāstītu, tas noteikti strādātu. Un kas vēl tagad mums ir milzīga tāda lieta, ko mums jādomā tuvākajā laikā, es esmu pie jauniešiem, kas tagad beidz vidusskolu, tagad sāk modernāk tas kāršērings, dalīšanās ar mašīnām, ka tu varēsiet paņemt mašīnu, noīrēt un braukt. Te ir milzīgi riski. Pirmkārt, mašīnu noīrēt un braukt ņem cilvēks, kuram nav regulāra braukšana mašīna, viņš to dara reti, ja viņam viņa ir ievajadzējis, viņam nav savas mašīnas visdrīzāk. Tātad viņš ir čābīgs braucējs, viņš reti stūrē. Otra lieta, viņš iekāp svešā mašīnā. Dodies, lai viņš saregulē beņķi kaut cik tā kā vajag. Bet tur gadies, ka viņš steigā arī to nedzer. Tad viņš arī var neaizsniegt vadības sviras tajā automobilī. Viņš nekad nav spiedis bremzes tā ritīgi tajā svešajā mašīnā. Viņš nezin, kur viņa tiešām apstāsies. Un pie tam vēl tās mašīnas pēdējā laikā bieži vien ir elektriskas. Līdz ar to viņam dinamika ir trīsreiz lielāka nekā parastajai mašīnai. Un kad tu pasties par Rīgu, ka vakaros šitie bērni noīrējuši tos elektriskos plosās, tu vienkārši tā, ka mašīna priekša gaisā nesājās pa joslām, beigās atklāja, ka autobus joslā ir tukšāks, tur viņi var braukt vēl ātrāk. Tā kā mums noteikti arī skolās ir jārunā bērniem par to, kas būs, ka tu tā kā pintiķis noīrēs svešu mašīnu, kaut kā tur iesēdīsies un kaut kā brauksi. Tur jau tagad ir daudz avārī, viņi jau tagad bieži vien ar māsas vai mammas vai brāļa tiesībām pamanās to verķi noīrēt un dabūt vaļā savu telefonu. Un tur ir jāgaida nepatikšanas, jo tie ir iesācēji, kuri neregulāri lieto transportu un ir iekāpuši svešā transportā. Kurš no mums zina, ka iekāpjot paņemot svešu mašīnu, mēs esam čābīgi braucēji. Kamēr mēs piešojamies pie pedāļiem, pie stūras, pie tā, ko mēs redzam, neredzam, ko aizsedz spoguļi, varbūt aizmuguri neko neredzam, tad katra tā mašīna prasa pielāgošanos, bet te tevi pilnīgi pretējies, tevi pulkstens. Un pa laiku jāmaksā, ko tu brauc, tad tu nesies kā traks, jo tev būs mazāk jāmaksā otrā galā. Tas vēl rada tādu sacensību efektu. Tā kā uzmanamies, auto dalīšanās šajā vecuma grupā būs ziepes. Jo vairāk to mašīnu, jo vairāk mēs sagaidīsim negadījumu. Tas noteikti ir svarīgs. Un vēl ir tas, ka mēs nevaram vienkārši bērnam teikt, neskrājiet, tur nekas nebūs. Viņš grib piesiet dušu, viņš grib patrakot, viņš grib sacensties ar draugu, ar skūteri, kuram iet ātrāk. Un tam mums totāli trūkst vietas. Laukos bērni aizrauks pa krantē, to viņi zina, ka tur traktors patie nenāk un gāzīs līdz reizei. Bet tādas vietas, kaut kādas trases, kādas bija agrāk, tā kā tu saka, agrāk nāca milicis, tad tagad agrāk arī bija trases, vienalga tur gan Rēzekne, gan Otaņķos bija kartiņa trases, tagad nekā nav, vieni biķernieki palikuši un trīnieki, ja, un tiem bērniem nav kur patrakot, nav kur saprast, kā slīd, kā griežās, nav nekādu kartingu, nav nekādu mazo mašīnīšu, kur pamēģināt, viņi var to BMX varbūt riteni trasītē palēkāt, bet tā četritaņa braucamā tāda poligonu reāli trūkst, ja viņus varētu atjaunot tur, kur viņi pat ir bijuši Latvijā vecos laikos, jau tas tīkls izvedot diezgan labs. Šobrīd bērniem nav vispār, kur nolaist tvaiku, ja viņi grib braukt. Nav tādas vietas. Ja? Un par to ir jādomā. Tas ir kartingi īrs, elektrisko kartingi īrs, pilnīgi vienāk, lai viņi saprot, kā tas četritaņu verķis stūrējās, brauc, ko ar viņu darīt. Tas būtu baigi svarīgais. Nevar tikai kuš, tur nekas nesanāk. Viņi to tvaiku kaut kur izšaus. Kaut kur tas notiks. Tā kā, un arī tā mūsu infrastruktūra vien vairāk rada šīs avārijas situācijas, jo tas bedrainais ceļš bez līnijām liek nopirkt vēl lielāku mašīnu, vēl dusmīgāk, kas iztur tās bedras. Un arī cilvēks vien vairāk pierod staigāt par to draņķīgo ceļmalu un atslāpst. Un tad tās vēl lielākās mašīnas, vēl lielākā bedrainākā ceļā satiekās ar vēl mazāk izgaismotiem gājējiem. Tā kā tur mums ar nekādu labu galu pagaidām tam visam neredzam. Tur arī vēl būs. Un mums arī jāreģinās ar to, ka sabiedrības tas noskaņojums mums ir ļoti bēdīgs, es sevišķi tagad Covid laikā. Ja mums tā jau ir šausmīgi daudz pašnāvnieku, lai otrajā vietā Eiropā esam. Tas nozīmē, ka pirms tiem pašnāvniekiem vēl ir tūkstošiem cilvēku, kuriem vienkārši ir čābīgs noskaņojums, kur ir mazliet pirms tās pašnāvības. Viņiem arī vienalga, kur iet pāri ielai. Viņiem jau galva sāp, naudas nav, viņš ir mieru vilcienam priekšā izkāpt. Mums viņi ir jāsaskata uz ceļa, gan braucot, gan ejot, un varbūt pat viņiem jāpalīdz kādā brīdī. Sabiedrības noskaņojums, tikko sabiedrība ies labāk, drošāk, būs vairāk naudas, labāks ceļš, nebūs mums tie negadījumi, bet tā ar to bērnu dresēšanu vien. Laikam nebūs līdzēts, ir tā ir tikai viena šī trešdaļa vai ceturdaļa no tā Vision Zero. Gan tehnika, transports, infrastruktūra un cilvēks ir tikai maza daļiņa. Bet tas nenozīmē, ka mums no viņiem jāstrādā. Pastāstam viņiem, ka elektriskais skūters bremzē čābīgāk, izstāstam, ka viņš drīzāk dabūs galu īrētā jautro mašīnā, ko viņš paņems uz 10 minūtēm. Nu, tās lietas viņam jāizstāsta. Vai es pareizi saklausu, ka tomēr tas gala rezultāts, tās sekas, tā traģiskā situācija, tavuprāt, ir tas labākais
nu, brīdis, kad sākt mācīties, kad cilvēks aizdomājas, brīdī, kad kādam citam ir noticis jau kaut kas, ka tas piemērs ir iedarbīgākais. Nu, kā tu domā, tu pirkt loterijas biļeti, ja viņi vienkārši var nopirkt? Vai tu pirkt, tu zināt, ka viens vinnēja? Nē, es savu atbildi zinu, bet nu, es gribu tādēļ. Es domāju, ka tieši tas brīdis ir tas, ka, ja tu stāstīsi, ka eksistē loterijas un var nopirkt biļeti, tas nekas nav. Tā kā eksistē transports, eksistē pārvietošanās un reizēm mēdz nebeigties maršruts laikā. Ja tu pastāsti, ka maršruts nebeigsies ar letālu iznākumu, vai tu zaudēsi tur roku kāju vai arī savu to mantu sapostīs, tas ir tas brīdis, kad tu vari stāstīt. Jo tā būtībā ir tāda liela loterija, kurā mēs ceram nevinnēt. Tāpat tās, kā mēs ceram nedabūt to covidu, tā mēs ceram neavarēt. Bet, lai to izdarītu, mums ir jāmazgā rokas, jābūt pa 2 metriem, jāpiesprādzējās, jāieslēdz mašīnai uguņu un jāzina, kāds viņai bremzes. Ja mēs izdaram šos visus mazos gājienus, kas samazina tos riskus, tad mēs jūtamies daudz drošāk. Tā kā jāmāca bērniem samazināt risku un novērtēt, kurā brīdī viņi taisās riskēt, vai viņi ir izdarījuši visu, lai riskēšanas brīdī tomēr būtu lielākā drošībā. Pat ja viņš sacenšas ar otru uz ātrumu ar to skūteri, lai ievaros trasē un lai uzliek ķiveri. Lai sacenšas, ja, bet nevis kurš neskrēt nemaz, tas neies cauri. Tas to tvaiku kaut kur izšaus ārā citur. Vai tagad, ja tev būtu visas iespējas te un tūlīt mainīt situāciju Latvijā, lai mēs nonāktu līdz tam nulles punktam, par kuru tu mini, ko tu darītu? Kas būtu tie pirmie soļi? Tu jau minēji infrastruktūru, tu minēji pedagogu spēju runāt par lietām, par kurām nu, viņš prot un pats zina un skaidri ir pārliecināts. Kas vēl būtu tās lietas, kas mums Latvijā ir jāmaina, lai mēs nebūtu ar tik sliktiem rādītājiem? Kā nu, vienkāršākais, ko mainīt, ir infrastruktūra. Tad sadalam, lai tie, kas ir mazāk aizsargāti, pārvietojas atsevišķi. Tad gājēji pa sevi, visi tie mazie skūterīši, velospēdi un vispāriem mazbraucim arī savā vidē, savā dimensijā. Un mašīnas savā, ja mēs to varētu dabūt gatavu, mēs jau esam tu ideālam. Cilvēks ir cilvēks, viņš mēdz būt izklaidīgs, mēdz būt sakreņķējis, mēdz aizmirst, viņš var lažot, bet tā struktūra un transports, kurš ir paredzēts droši vien mašīna, kura spēj pati bremzēt, kura pati ievēro joslu, kura redz, ka tur tas cilvēks nāk, tas mūs izglābs. Sistēma, dators mūs var izglābt, struktūra. Bet kā to panākt? Ir forši teikt, tas ir tāpat, kā es mazliet idealizēju sistēmu skolā. Mēs zinām, ka kaut kas ir jāmaina. Kurš to panāks? Tu iescīnīties uz valdību. Mums nu, pēkšņi nokritīs miljonus. Es domāju, tu gribi tā kā panākt tādā izglītības ziņā. To, kā mēs varam panākt kaut ko mācot, tas jāmācot ar kaut kādu rotaļu. Tagad, nezinu, mācīt bērnam iet medībās un neizbaidīt briedi, tā mēs varētu viņam mācīt tikt pāri, lai dzīvam. Tā ir baigi sādā rotaļu, to nenonas. Ja? Un tā tam arī pieiet, nevis nā, neskrien. Nu, kur tas neskrien? Skaidrs, bet kā mēs to infrastruktūru sakārtosim? Tā ir tas ļoti labs punkts, it kā ļoti skaidri izdaram to un viss būs savādāk. Pirmais, ko sākam izstāstam tie bērniem, ka te tā infrastruktūra ir čābīga, viņš ir zem sitiena visu laiku. Ja viņš iet uz kaut kādu tur skolu, kas ir kaut kādā attālumā no viņa mājas, viņš jau ir tādā bīstamā spēļu laukā. Viņš jau Counter-Strike spēlē būtībā tajā brīdī. Viņš jau viņam, ja viņš iet tajā brīdī lūra telefonā, viņu pirmo nošaus. Tā kā datorspēlē, viņš ir visneuzmanīgākais, viņu nošaus pirmo. Un tas man jāspat, tikko viņš nav mobilizējies, tikko viņš neklausās, kādēļ apkārt, viņš jau ir zem sitiena. Caur kaut kādu rotaļu, caur spēli, caur tām lietām, caur sacensībām, caur velo sacensībām, skūteru sacensībām, caur visu to, lai tas kļūst interesanti, tikko tas ir didaktiski, nu tas šajā gadsimtā to vispār nevar pārdot. Cik liela, nu tev pašam, tu esi tēls, kurš tiešām visiem saistās ar to, ka tu esi visu mūžu aktīvi un redzami cīnījies, lai lietas uzlabotu. Kas ir tas, ar ko tu pats lepojies visvairāk? Kas Latvijā tagad ir savādāks, kas ir sakārtotāks ceļu satiksmē? Un tur, tas ir process, tas nav punkts, jo nu, tomēr mēs ar to redzījumu esam bijuši klāt gan, kad ieviesa tuvās gaismas dienā, gan, kad visi sāk sprādzēties priekšā, gan, kad tagad jau ir palicis mazs procents aizmugurē, gan, kad tur nu, visi šīs lietas, viņas pa vienai nāk, un tu pa vienai, mēs esam arī sākumā cilvēki nesaprat, viņas lai gribēja luksoforus, tad viņi kaut kur padzirdēja, kaut te pie mums redzījumā, ka var arī apli, tad viņi ierauc uz Angliju palasīt šampinjonus, viņi ieraudzīja to apli, tagad viņi paši jau ir gudri runāt par to apli, bet viņi jau visi nesaprot, kad viņš der un kad nē, un tā viņi lēnām, tā kā tu viņiem ielaitajā viņu dienas notikumu stāstā tos jaunos faktus vai jaunās kādas parādības, viņi viņus lēnām tā kā aprobē un tad jau paši grib tālāk. Tagad tiksim varbūt galā stāvajiem grāvjiem, tiksim galā ar tizlām zīmēm, nu, iesim uz priekšu. Tas ir tāds ļoti vienmērīgs darbs, tā kā tu prasīt masierim, kura no tavām kustībām bija efektīvākā. Es nezinu, viņš jau masē visu dienu, nu, tur nav viena kustība. Tagad tas ir process, tas nav punkts. Ja mēs runājam par sabiedrību kopumā, kā mainīt sabiedrības attieksme,
Jo patiesībā jau gan bērni, gan skolotāji ir daļa no sabiedrības. Nu, tas, ko es teicu par tiem 400 pašnāvniekiem. Mums tomēr to pašnāvnieku ir 400, noslīgs mums 150, avārijās iet bojas 150. Kas mums ir svarīgākais? Vestes vai luksofori? Es tagad nesaprotu. Nu, glābšanas vesti peldot vai tas, ja? Cilvēki čābīgi jūtas, tikko viņu labklājība pacelsies. Viņi arī būs laiks vairāk domāt par to, kā būt drošībā lielāk. Viņi arī gribēs drošību, viņi arī nesteigsies, nenervozēs, nenesīsies, neskries pār ielai. Viņi būs mierīgāki. Mēs esam nemierīga, uztraukta, sabaidīta sabiedrība. Nu, un tādai mācīt, ko grib, viņai citas problēmas šobrīd galvā. Skarbi, bet laikam patiesi. Jā, piekrīt vien ir. Nu, gal galā, kal no otras puses, nu, tomēr mēs esam dzīvojam, esam iemācījušies kaut ko izdzīvot arī šitos apstākļos. Ja mēs Latvijā neesam nobraukti, tur nekur citur pasaulē mūs nenobraukts, tas arī droši. Tā kā. Mēs esam gatavi ar ekskursiju uz Indiju, mēs varam pāriet Delī lielākiem laukumam pāri un palikt dzīvi. Tam mēs esam sagatavoti. Statistika gan saka, ka trešās pasaules valstīs esot vēl trakākā pie mums. Mēs esam norūdīti. Mēs tur nepazudīsim. Tur kādu no Zviedru tur nobrauks mūs, nē. Fantastiski. Es domāju, ka ar šo pozitīvo notu mums ir laiks arī diskusiju noslēgt. Gribu atgādināt, ka šodien mēs runājām par vidusskolēniem un ceļu satiksmes drošību. Mēs runājām par pedagogu lomu tajā, mēs runājām par kopējo sabiedrības nostājušajos jautājumos, un es ceru, ka mēs katrs arī radām atbildes sev, ko mēs konkrēti varam darīt, lai kā būtu apkārt, katram no mums ir spēks, vara, enerģija, zināšanas, iet un darboties. Un Timrot kungs jau noslēdz ar fantastisko domu, ka mēs principā esam norūdīti, salīdzinot ar citām valstīm, tā kā Smaids ir, man liekas, visiem, kuri noklausījās šo pēdējo tēzi, jo ir tāda laba sajūta mazliet, ka nu tik bezcerīgā situācijā jau mēs neesam. Es mudinu katru pedagogu pārdomāt to, ko ir teikuši visi līdzšanējie runātāji, un nospraus sev kādu mērķi, kas tad ir tas, uz ko mēs visi kopā ejam, uz ko mēs vedam savu skolēnu, lai kopā Latvijas sabiedrība būtu drošāka. Paldies jums, vēlreiz paldies Valsts izglītības satura centram, CSDD, drošinternets.lv un meklējat sīkāku informāciju csdd.drošinternets.lv, lai iepazītos ar diagnostikas rezultātiem. Paldies un paldies par darbu, ko mēs darām ikdienā.